Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta statistika liecina, ka 70% gadījumu ugunsgrēkos bojāgājušie ir nosmukuši dūmos, kas daudzos gadījumos nenotiktu, ja telpās būtu uzstādīts dūmu detektors. Ārvalstu prakse, tai skaitu pieņemsim Igaunijas prakse, rāda to, ka pēc šīs šādas normas ieviešanās bojāgājušo skaits samazinās pat līdz 75%, un tas nav izdomājums, tā ir tīrā statistika. Latvijā dūmu detektori būs obligāti pēc pārejas perioda, kas noteikts līdz 2020. Gada 1. Janvārim. Ugunsdzēsības inventāra tirgotāja gan teica, ka pagaidām cilvēki par savu drošību sākot domāt vien tad, kad nelaime jau notikusi, vai arī tad, kad par to runā plašsaziņas līdzekļos. Nu, es nezinu, ka kādā būtu, bet to, ka tāda prasība būs, tas ir fakts, jā. Kā jums šķiet pamatota? Pamatota. Kad būs pašam mājās? Pašam mājās, es domāju, ka tuvāk laika šobrīd nav. O, to, diemžēl, es neesmu dzirdējis informāciju. Šobrīd nav mājās? Nē. Kad būs? Nu, kad ieviesīsim, tad arī pacentīsimies iegādāties, bet, diemžēl, nav. Tāpat jaunie noteikumi paredz, ka līdz 2017. Gada 1. Septembrim objektos, kuros atrodas gāzes aparāts, jāuzstāda par gāzes noplūdu signalizējošs detektors, bet līdz 2018. Gada beigām jānovērš tvaika nosūcēju savienojumu ar vienīgo dabīgo ventilācijas lūku. Tad, kad tvaika nosūcējs nedarbojas, tas kanāls tiek aizblīvēts ciet, jā, gaisa. Kustība nenotiek, un ja notiek gāzes noplūdu, viņai nav kur likties, un attiecīgi veidojās gāzes koncentrācija tāda, kas ir viegli sprādzienu bīstama. Jaunie noteikumi arī paredz, ka turpmāk dūmvadu vai ventilācijas kanāla tīrīšana varēs veikt arī paši saimnieki. Glābšanas dienestā gan aicina būt ļoti piesardzīgiem.